Atskatoties uz pagājušā gada sasniegumiem, Preiļu novadā godināti veiksmīgākie uzņēmēji un lauksaimnieki. Kā uzsver novada domes priekšsēdētāji, no uzņēmējdarbības viedokļa 2016. gads nav bijis tas vieglākais. Līdz ar to ir īpašs prieks par vairāku desmitu vietējo uzņēmēju panākumiem. Nekad nevajag domāt par to, ka kāds atnāks palīdzēs. Ir jādara, jāsaņemas pašiem, jāskatās, jāmainās, jāmeklē dažādas iespējas, lai iet uz priekšu. Un pats galvenais mūsu spēks ir visiem būt kopā, draudzīgiem. Preiļu novads lepojas ar saviem lielākajiem nodokļu maksātājiem, straujāk augošajiem un inovatīvajiem uzņēmējiem. Ar uzņēmējiem, kas izceras ar savu originalitāti un piedalās dažādos pasākumos, popularizējot savu novada tēlu. Uzņēmējdarbība ir viens no tādiem virzītājiem katras pašvaldības ilgtspējīgai attīstībai. Un tas arī veicina šo vietējo iedzīvotāju labklājību un paaugstina dzīves līmeni. Un mēs ļoti lepojamies ar tiem esošajiem uzņēmumiem, kas ir jau stipri pozicionējušies un attīst savu uzņēmējdarbību. Uzņēmējdarbību attīstoši faktori Preiļu novadā ir cilvēku resursi, pieejamas brīvas teritorijas, kā arī konsultatīvais atbalsts. Tomēr katras nozares attīstībai nākas saskarties ar savu specifiku. Nekas nav skaidrs mūsu ekonomiskajā situācijā. Vienu momentu iet augšā, citu momentu kaut kā nevar saprast, kā golus saviļ pareizi ir. Kopsumā normāli. Gads no gada ir savādāks. Aizpagājušais gads bija ļoti labs. Pagājušais slikts. Jācer, ka nākamais būs labs. Un pamazām tomēr kaut kas notiek, kaut kāda attīstība. Jaunie vairāk parādās. Un tā pamainās tā paudze. Uzņēmēji atzīst, ir patīkami saņemt atzinību par sava darba rezultātiem. Ar muzikāliem priekšnesumiem viņus sveica Aizkalnes vokālais ansamblis un Dainis Skutelis.